Re! Viss ēters ir te! Operatīvie dienesti aicina iedzīvotājus, kam ir īpašumi palienēs un zemākās vietās, būt modriem, jo plūdi var sākties pēkšņi. Atkušņa un stiprā lietus dēļ upēs ūdens līmenis turpina kāpt. Šorīt Gaujas plūdu dēļ glābējs steidzās uz Ādažiem, kur izglāba 9 cilvēkus. Plašāk stāst Judī Čunka. Sauciens pēc palīdzības no Nūrnieku ielas Ādažos atskanēja ap 8 no rīta. Cilvēki pamodās un ieraudzīja, ka pagalms jau pārņēmis un mājās sāk sūkties Gaujas palu rūzganais ūdens. Mūsu darbinieki veica māju apsekošanu ar laivu un tika izglābti kopumā 9 cilvēki no 2 mājām. Sadarbībā ar pašvaldību šie cilvēki ir nosūtīti uz viesnīcu, tā kā izmitināšanai, kamēr situācija normalizēsies. Un kopumā šajā ciematā ir 20 mājas, un viņas tā kā ir atgriezis no ārpasaules ar autotransportu, bet ir meža ceļš, kur cilvēki var ar kājām izkļūt ārā. Vairāk nekā pusmetru dziļā ūdenī mirkst 5 mājas. Nūrnieku ielā daļa no ēkām ziemā nav apdzīvotas. Vēl daļa ir būvniecības stadijā. 8 cilvēku no evakuēšanās atteikušies, jo ūdens līdz pašām mājām vēl nebija ticis. Kaimiņi brauc garām 7 no rīta, vēl izbrauc un būtis pēc 15 minūtēm jau bija ūdens, tā kā ir tagad. Viņš nav daudz cēlies, bet būtiski tas notika 15-20 minūšu laikā. Māja vēl ir sausa, man tikai garaži ir ūdenī, tā kā es vēl ceru, ka viss apkur un elektrība ir atslēgta, un es ceru, ka vēl varbūt tās ūdens aizies atpakaļ. Mēs visi sazvanamies un to, un kaimiņi gatavi, kas tur sausumā arī uzņem mani, un kaķis jau ir pie kaimiņa. 2. Gadu pēc kārtas. Pagājuši, ka 19. decembrī mums jau tāds gadījums bija, bet tik augsts ūdens neuzstunē. Glābēji dodas uz tālākajām mājām izskaidrot bīstamību un saņemt pretī parakstu, ka policēji ir informēti un zina, ko darīt, ja situācija kļūs draudīgāka. Viņiem ir izskaidrots, ka jābūt uzlādētiem telefoniem, ir jābūt dzeramiem ūdenim, ka var pastāv būt situācija, kad šis ciemats ar 20 ēkām var tikt atslēgts no elektrības. Tas arī radīs problēmas, ka varbūt apkuri nebūs vai ūdens, bet viņiem ir iespēja caur veco meža ceļu evakuēties ar kājām. Tālūk izskatās upe pār 10 metrus no Nūrnieku ielas, kas ir aplūdusi. Ledus gabalu biezums vietām sasniedz pat 20 cm. Ir redzamas arī plaisas, sīkas ūdens tercītes. Šat tad dzirdam arī krakšķi, taču kopumā visa lielā monolītā masa stāv kā stāvējusi. Skatīsimies, kas būs ar Carnikavu, jo Carnikava pašlaik arī ledus stāv uz vietas, bet veiksmes stāsts ir tas, kad ir vējš nāk no jūras, līdz ar to vējš paceļ ledu augšā un apakšu ūdenim ir vieta, kur iziet. Bet nu, redzēsim, kāda būs situācija. Lietas līst, es domāju, ka viņš arī vēl varēs kāpt. Nu, galvenais ir tā kritiskā robeža pār tiem 2 metriem, lai nepārkāpt Carnikavu mums šeit. Vakar vakarā ūdens līmenis Gaujā bija apstājies pēc 90 cm atzīmes. No rīta jau rādīja 125, bet šo pēcpusdien jau pietuvojās 140 cm atzīmei. Līmenis nekrītas, vietām pat kāpj. Kadagā sāk aplūst saules pļavas arī viena iela. Slēgts Garkalnes ceļš V50 plūdu dēļ iespējama neliela reisu kavēšanās reģionālo autobusu maršrutos Ādaža novadā. Judīte Čunka, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.